Re! Viss ēters ir te! Enerģētikas problēmām pat laban ir veltīta liela uzmanība un straujo pārmaiņu enerģētikas tirgu dēļ Latvijas lielajās pilsētās vēl ir maz skaidrības par situāciju nākamajā apkuras sezonā un par nepieciešamo rīcību, lai tai pienācīgi sagatavotos. Ko iecerējis darīt galvaspilsēta? Tas būs viens no tematiem, ko mēs šorīt pārnēsim ar Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt. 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 Jā, nu jā, tā ir tiešām problēma un domas viss ir par apkuras sezonu rudenī. Ja runājam par taupības pasākumiem un gaidāmo apkuras sezonu, ko iecerēs darīt Rīgas dome, kā gatavojas tai Rīga? Jā, tikko plaši uzskaitījām Spānijā, Vācijā, kas ir gaidāms. Jā, nu līdzīgas pasākums jau ir ieviesusi Rīgas doma. Vakar esmu parakstījis rīkojumu un izsūtījis visām domas iestādēm. Šos lielos rēķinus saņem ne tik iedzīvotāji, bet arī mūsu iestādes. Mums ir uzstādījums 15% enerģijas taupība. Gan samazinot šo temperatūru līdz 20,5 grādiem telpās, gan izslēdzot to, samazinot vēl vairāk brīvdienās, mazāk lietojot ventilācijas, dažādas iekārtas, neslēdzot iekšā kondicionierus un tā tālāk kopumā, jo tie pasākumi visā Eiropā diezgan līdzīgi arī Latvijā. Tātad temperatūra publiskās telpās, kas ir pašvaldības pārziņā, nu, tās būtu noteikti skolas, veselības aprūpas iestādes, tamlīdzīgi 20,5 grādi visu ziemu būs. Nu, tas gan ir tiesa, šī temperatūra jāsamazina pēc tam, kad ir aktīvais darba laiks ir beidzies. Jā, un vēl jūs minējāt, ka ierobežot ventilāciju, bet ņemot vērā, ka Covid jau, diemžēl, mums nekur nav pazudis, un ventilācija ir ārkārtīgi svarīga tieši, lai ierobežot Covid izplatību. Kā tad mēs ar to tiksim galā? Bet ventilācijas iekārtas var atslēgt, piemēram, pēc pulkstenes 6. Neslēgt viņu brīvdienās un galu galā veidināšana arī caur logu ir tikpat efektīva bieži vien kā ventilācija. Jā, nu tur atkal ar to gaisa temperatūru tad būs svārstības. Nu, visām iestādēm ir sagatavot tādu čeklīstu, kurā ir 30 vismaz dažādi pasākumi, kas ir katram darbiniekam jāizdara un arī onlainā būs jāatzīmē, ka tie ir izdarīti. Mēs zinām, ka vienkārši izraujot brīvdienās ārā no tīkla elektroierīces, kuras ir tādā gaidīšanas režīmā, jau pa 5% var samazināt elektrības patēriņu. Pirmdien būs arī seminārs visiem domas darbiniekiem par to, kas kā jārīkoja šajā situācijā, lai enerģija tiešām tiktu ietaupīta. Ja mēs runājam par gāzi, valdība līdz šim ir mierinājusi sabiedrību, ka gāze visiem pietiks, vismaz šajā apkuras sezonā tomēr atkal pastiprinās bažas tiešām par šo gāzes pietiekamību. Latvijas radio kolēģi vakar ziņoja, ka uzņēmums Latvenergo, ka uzņēmums uz doto brīdi nespēja nodrošināt dabas gāzes piegādi Rīgas siltuma vajadzībām. Ko tas nozīmē rīdziniekiem? Varbūt tāds brīdis, kad pietrūks gāzes? Manuprāt, uzņēmumā taktika līdz šim ir bijusi pareiz, visu laiku pērkot nelielus apjomus, bet nepārtraukt. Man tā informācija, ka līdz februāra beigām jau viņi visu ir apgādājuši, tātad mums vēl palicis iegādāties vēl dažiem mēnešiem. Man personīgi nav bažas, ka tas neizdosies to izdarīt. Arī šis apjoms, ko mēs no Latvenergo lielā iepirkuma gribējām iepirkt, bija salīdzinoši neliels. Tā kā, nu, iedzīvotājiem gāzes pietiks. Tas gan ir par Daugavas kreiso krastu, jo Daugavas labajā krastā siltumu mēs pērkam no Latvenergo. Un tas, kāda ir Latvenergo gāzes krājuma, to duši nokomentēt nevarēšu. Bet šobrīd ko saka Rīgas siltums? Attiecībā par kreiso krastu, kas ir mūsu vajadzībām, tad gāze tiek iepirkta. Bet labais krasts? Labo krastu mēs pērkam no Latvenergo. Jā, nu, bet jā. Tas nozīmē ko? Ja viņi paši saka, ka iespējams pietrūkst šī gāze, ko tad tas nozīmē tiem, kas dzīvo labajā krastā? Šo jautājumu patiešām ir jāatbild ir ekonomikas ministrijai, kas ir gan Latvenergo īpašnieki, gan īstenībā arī īpašnieki Rīgas siltumam, jo Rīga ir mazākuma akcionārs. Mums visu laiku mierīgi, ka gāze pietiks. Jūs pats neesat uzdevis šo jautājumu ekonomikas ministrijai? Bez šaubām nepārtraukt noteikti lielās pilsētas un citos formātos tikšanās ar ekonomikas ministriju, kur visu laiku tiek uzsvērts, ka gāze pietiks, gāze pilsētam pietiks. Jā, nu kā tad cenāk vienā Daugavas krastā pilnīgi droši varat solīt vismaz 20,5 grādus telpā ziemā un otrā neko nevarat solīt? Jo Rīgas siltums ir Rīgas, domāju, daļai piedrošs uzņēmums, tāpēc, protams, pašu uzņēmumu mēs zinām daudz labāk nekā pat uzņēmumu, kas mums nepieder. Martā intervijā mūsu kolēģiem uzņēmums Rīgas siltums atzina, ka uzņēmums plāno pātrināt šķeldes katlumāju būvniecību, lai pēc iespējas agrāk samazinātu dabasgāzes patēriņu Rīgā, lai to panāktu. Līdz uzdevumiem tika plānots iedarbināt 3 jaunas šķeldes katlumājas. Kāda ir informācija, vai to ir izdevies izdarīt? Jā, ir izdevies. Ja mums bija mērķis līdz 2030. Gadām principā tikt vaļā no gāzes atkarības attiecībā uz siltumu, tad šobrīd tas mērķis jau ir samazināts par 5 gadi un principā līdz 2025. Gadam mums jau principā būtu jābūt tikai biomasas kurināmam. Un mēs ejam ar lieliem soļiem uz priekšu, šogad jau 3 no šīm stacijām tiek pāries no gāzes uz šķeldu. Runājot vēl par dažādiem taupības pasākumiem, ir arī izskanējis aicinājums no Rīgas domas Sijaņa Langas personā par to, ka arī iedzīvotājs mēs mudinām pieslēgties centralizētās siltumapgādes tīklam,
ka tas ir iespējams, Rīgas siltums to nodrošina, bet jūs tagad tikko nu pat minējāt par to, ka par vienu krastu jums ir pārliecība, par otru krastu nav pārliecība, kāpēc tad aicināt cilvēkus pieslēgties centralizētam tīklam? Jo pieslēgties centralizētam tīklam, es domāju, ir drošāk nekā, un šobrīd iespējams pat lētāk nekā kurinot pašiem ar gāzi. Mēs to esam jau teikuši gadiem, ka tas tā ir. Līdz šim gāzei bija ļoti zema cena, un šī cenu starpība bija ievērojama. Tad šobrīd, nu, manuprāt, viņi varētu būt jau stipri līdzīgi, ja ne pat varbūt par labu jau centrālajai apkurē. Vēlreiz gribu uzsvērt. Mums nav pamata šobrīd nu, neticēt tam, ka gāze tiks nodrošināta. Vienkārši jūs lūdzat man skaidrot par uzņēmumu, kurā es nevaru skaidrot, jo es neesmu uzņēmuma pārstāvis. Labi, tad nav pamata apgalvot, ka netiks nodrošināts. Vēl viens jautājums, jūs runājat par iestādēm, kur tad tiek nodrošināta zināma temperatūra ziemā, bet vairs skaidrs, nu, cik tad siltas būs pašas mājas, daudz dzīvokļu mājas. Turklāt jāņem vērā, ka diemžēl ir gana daudz māju, kas ir diezgan tādā sliktā tehniskā stāvoklī, nav siltinātas, starp blokiem gandrīz vai svilpo vējš, kā tur ziemā būs. Jā, no lielākie ieguvēji būs tie, kas savu mājasdarbu būs izdarījuši attiecībā uz siltināšanu un nu, nesiltinātajām mājām. Ir rēķinās, ka rēķini būs noteikti lielāki. Nu, Rīgas nav pārvaldnieks, piemēram, ka viens no apsaimniekotājiem aktīvi izlieto šobrīd šos relokatorus, tātad, kuros var arī cilvēki paši regulēt arī siltumu savās mājās un samazināt. Bet es domāju, ka katram iedzīvotājiem šeit būs nu, savi mājasdarbi, jo piemēram, mums ir dzīvo, kas katru gadu sūdzās tieši par to, ka viņos apkuri ir pa lielu, kur savukārt viņi piemēram, šo apkuri var samazināt nevis varot logus vaļā, bet piemēram, liekot uz radiatoriem segas. Un, nu, tur tie pasākumi kopums patiesībā visai liels, ko katrs var darīt šajā gadījumā, lai taupītu attiecībā uz siltumu. Bet vai šobrīd ir pieņems lēmums, kāda temperatūra daudz dzīvokļu mājās jānodrošina? Nu, to pieņem katrs iedzīvotājs ar apsaimniekotāju kopā, bet vienu lietu gan mēs šogad pilnīgi noteikti varam teikt. Ja līdz šim bijusi tāda situācija, ka piemēram pietiek nezinu, vienam dzīvoklim pateikt, es gribu, lai apkuri pieslēdz jau tagad, tad šobrīd mēs rūpīgi skatīsimies, lai patiešām par to būtu pārliecināta visa māja 51%. Procents, jo ja nu, kā dzīvoklis ir uz salīgāks, tad visai mājai tas nenozīmē, kur reiz apkuri būs jāpieslēdz. Un tas nozīmē, ka apkuri varēs pieslēgt arī vēlāk nekā to esmu darījuši citus gadus. Tāpat iedzīvot arī pauž sašutumu par rēķiniem, tieši ar izlīdzinātajiem maksājumiem, par gāzi, kas ir jau sasnieguši viņus par to, kā palīdzēt iedzīvotājiem sekt jaunos izlīdzinātā maksājuma rēķins valdība varētu lemt nākamnedēļ. Ko sagaida pašvaldība šajā ziņā no valdības lēmuma? Te ir ļoti svarīgi nelikt visu vienā katlā, jo tas, ko pašvaldībai ir jādara, mums ir jānodrošina sociālajie pabalsti, ko mēs jau šobrīd 17 dažādus veidu pabalstu nodrošinām, sākot no mājokļa pabalstiem, beidzot ar krīzes pabalstiem, un šogad pabalstu skaits jau ir pieaudzis par 70%. Mums ar to vienkārši ir jātiek galā, šie 22 miljoni jau šobrīd ir samaksāti, un mēs ļoti labi saprotam, ka šajā ziemā palīdzības lūdzēju skaits būs vēl lielāks. Tas ir mūsu mājasdarbs. Mēs nevaram nodrošināt simtiem miljonu vērts programmas, tieši tā iemesla dēļ, ka pašvaldība nevar aizņemties naudu šādām pasākumiem. Šis savukārt ir valsts mājasdarbs, kas ir jāizdara. Un tikai kopā katrs izdarot savus pienākumus ar iedzīvotājiem šajā ziemā varēs palīdzēt. Ir pārliecība, ka valsts izdarīja šo mājasdarbu? Nu, ir pārliecība, es ticu savai valstī. Par citu tematu mēs vēlamies jautāt. Vakar pie mums bija vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Arturs Toms Plešs uz interviju. Un ministrija aicina pašvaldības līdz piektdienai iesniegt rīcības plānus par okupācijas varu slavinošu objektu demontāžu. Kāds ir Rīgas plāns, kas tad tiks iesniegts līdz piektdienai? Nu, šis nu, jau valsts līmenī saskaņotais plāns ir vairākos posmos, un pēc katra posa mēs arī nākam pie sabiedrības un skaidrojam, ko esam izdarījuši. Tieši tās pats preses brīfings būs arī rīt, jo tāpēc, ka jau ceturtdien mēs virzām jau konkrētu summu pieminekļu aģentūrai, lai mēs varētu darbus uzsākt. To esmu jau teicis un teikšu vēlreiz. Dienu, kad mēs uzsāksim darbus, mēs paziņosim īsti pirms darbu uzsākšanas, jo informācija par šo ir ļoti liela, interese ir ļoti liela ne tikai no Latvijas iedzīvotājiem, bet arī no tiem spēkiem, kuri nav Latvijai draudzīgi. Tādēļ šo mēs neatklājam, bet var pateikt pilnīgi droši, lai iekļautos saimas noteiktajā termiņā 15. Novembris, mums darbi ir jāuzsāk augustā. Bet ja finansējums tiks publicēts ceturtdien, tas nozīmē, ka būvnieks arī ir izraudzīts? Būvnieks ir izraudzīts, jā. Vai tā ir kāda no pazīstamajām lielajām būvkompānijām? Šī ir ierobežos pieejamības informācija un īpaši būvnieku lūdz nu, pirms laika to neatklāt. Protams, baidoties arī, ka pret viņiem varētu tikt veikts kādas darbības. Būvnieki baidās, ka pret viņiem varētu tikt veikts kādas vardarbīgas akcijas? Vispār provokācijas noteikti tajā laikā. Vien,
Tāda iespējamība pastāv. Tāda iespējamība pastāv. Tad atbildīga dienesta gatavojas šādai situācijai. Bet vai šobrīd jūs varat atklāt, piemēram, cik ilgs būs laika periods, lai demontētu pieminekli? Nu, 15. novembris ir ļoti izaicinošs termiņš, bet vēlreiz par tāmi, piemēram, runājot kaut vai. Pati demontāža, kas ir nu, šo te ansambļu demontāža, joprojām ir 10% no tāmas, tas ir 3 hektāru liels būv laukums, kurš ir jāpārvērš pa parku. Tas 30 tūkstoši kvadrātmetru, ir 50 tūkstoši kubikmetru grunts, kas ir jānovāc un būs, tieksim, būs jāuzliek no jauna virsū. Šis projekts ir daudz apjomīgāks, nekā viņš no malas varētu šist. Un mēs to paveiksim. Ja reiz mēs tam ķermies vispār klāt, tad, nu, tad vienkārši jāizdara tā, kā nākas. Tāpēc pats pieminekļu demontāža ir tikai viena maza daļa no visu kopējā lielā projekta. Tātad tur tāda posteža nepaliks, būs skaista sakopta vieta. Nu, jā, bet to mēs izdarīsim 7 mēnešu laikā, bet pats piemineklis tiks demontēts noteiktajā termiņā. Un pieminekļa šie te materiāli, teiksim, detaļas daļas, kur tās paliks? Tā kā piemineklis tika būvēts, tā viņš tiks nojaukts pa daļām un okupācijas muzejs, kurš ir tas, kurš nosaka, kur no šīm daļām ir vērtīgi, kur nav. Neviena no viņām nav atzīmes mākslinieciski vērtīgi, tad līdz ar to faktiski viss tiek utilizēts. Ukrainas bēgļu izmitināšanas jautājums. Pirms pāris nedēļām intervijā arī mūsu radījām teicāt, ka ir problēmas, ka pietrūkst arī, pieņemsim, iedzīvotāju iniciatīvu izmietot šos Ukrainas bēgļus savās dzīves vietās. Kāda pat laban ir situācija? Un arī, protams, domājot par rudeni, kad iespējama lielāka bēgļu, kara bēgļu pieplūdums tieši mūsu valstī. Jā, bēgļu plūsma nav mazinājusies. Nu, piemēram, 50 šobrīd jaunu klientu dienā ir, kas lūdz palīdzību, un mēs neredzam, ka tas samazinātos. Diemžēl neiet ar dzīvokļiem. 3 līdz 4, piemēram, pieteikumu nedēļā, un vēl daļa no tiem ir jāatsaka, jo tie neatbilst šiem noteiktiem standartiem. Nu, neret jau Latvijas iedzīvotāji nevar savu dzīves vietu Rīgā atrast, kas vēlas te dzīvot. Jā, bet vienlaicīgi savukārt mēs redzam arī televīzijā informāciju par lielām mājām, kur iedzīvotāji uztraucās, kā viņi varēs viņus apkurināt, kur rēķini milzīgi, kur var izvietot arī Ukraiņas civiliedzīvotājus, tam līdz nāk arī valsts finansējums, kas var arī palīdzēt šos rēķinus samaksāt. Nu, man liela cerība, ka vismaz uz tuvāk rudenim tā interese varētu būt par to lielāka, bet joprojām mēs izvietojam arī ārpus ģimenēm. Mums ir 1056 bēgļi, un ceturtdien notiek arī Civilās aizsardzības komisijas sēde. Mēs arī domājam šeit paplašināt šo izvietošanu. Ik pa laikam mēs sociālos tīklos var lasīt, ka, piemēram, kara sākumā, kad bēgļi sāk ierasties, daudz tajā brīdī zvanīja, jā, es piedāvāšu savu dzīvesvietu, jā. Tajā brīdī nē, tas nenotika, jo koordinācija tas tika darīts viss. Un šobrīd, ko tad darīt viņiem? Viņiem netika arī atzvanīt, teiksim, jā, par to, ka viņiem ir iespēja nodrošināt viņiem pieteikties no jauna, vai vienotais koordinācijas centrs zvana viņiem, vai kā, nu, kāda ir tā situācija? Tas varētu palīdzēt, varbūt? Visi, kuri mums ir izrādījuši interesi, mēs viņiem paši zvanam un sakām, vai es būtu tagad gatavi, un lielākā daļa tomēr mums atsaka. Ir izveidots mājaslaps, informācija ļoti viegli ir atrast, ļoti viegli ir pieteikties. Tā kā šis ir, nu, teiksim tā, ja ir, tu esi gatavs spērt vienu soli, mēs no savas puses esam 3 soli esam gatavi spērt pretim. Sarunas noslēgumā mazliet par skaisto un priecīgo tomēr arī gribam. Augusts tradicionāli ir bijis Rīgas svētku mēnesis. Kāds būs augusts Rīgā? Jā, tikko bija brīnišķīgi Bolderājas svētki. Šajā apkaimē pirmo reizi vispār tika rīkotas svētki. Šo sezonu aicinām visus uz Maskavas Forštatas svētkiem. Pēc tam 20. augustā mums ir jau lielais arī jau noslēgums. Notiks gan arī paralēli arī Pļavnieku purciem svētki, bet būs var atklāt lielais pikniks Rīgā. Kurā tiks klāts bagātīgs galds, kur mēs gan aicinām iedzīvotājus nākt ar saviem pikniku groziem, kā jau tas piknikos parasti ir, cienāt sevi un citus draugus. Kur plāsiet pikniku? Vecrīgā. Un būs daudz jautrības, būs tāda smieklu diena, tur būs šķībie dziesmu svēku, tur būs atzīšanās mīlestībā uz skatos un citi dažādi jaudri pasākumi, lai mēs varam kārtīgi nosvinēt vēl Rīgas arī jubileju. Kas ir šķībie dziesmu svēku? Nu, to jūs redzēsiet 20. augustā. Es saprotu, ka tev ir interesi piedalīties. Man ir ļoti liela interesi, jā. Nu. Labi, to tad skatīsim Rīgas svētku ietvaros. Paldies dažādas aktualitātes šorīt izrunāt. Paldies. Paldies. Rīgas mērs Mārtiņš Stačs šorīt pie mums.